Gadsimta durvis – tā saucas biedrības Aronas Pīlādzes Madonas pusē īstenotais projekts, kura ietvaros tika atvērtas atjaunotās Zalgauskas muižas durvis, svinēti rudens salgrieži, pabūts kādreizējā kolhoza dispičera punktā Tirzā un izdzīvots atmiņu vakars par atmodas un barikāžu laiku. Caur šo projektu Gadsimta durvis mēs esam izbaudījuši Aronas pagasta dzīvi dažādos laika posmos, sākot no 20. un 30. Gadiem, padomju gados, atgriezāmies šodienā. Lai iejustos tajā gaisotnē un tajā laikā, mēs izgājām caur īpašām durvīm. Pēc pasākumu gājām atkal cauri, lai tā kā izietu no tā visa, un šīs durvis mums ir gājušas cauri visos piecos projekta pasākumos. Un arī šodien noslēgumā mums šīs durvis ir īpaši izrotātas ar pīlādžiem, jo tas ir mūsu pagasta ģērboņa simbols, un mēs tā kā to pīlādzi esam kā savu simbolu arī paņēmušas. Gadsimta durvi izskaņā līdz ar bagātīgu mājas kūku konkursu, degustējot un apbalvojot labākās cepējas, tikšanās ar novadnieku futbola komentētāju Ilvaru Kascinkeviču, kurš nu jau Latvijā atpazīstams nevien kā izcils sporta komentētājs, bet arī dzeju pārdomu autors. Mana motivācija ir, es šodien te nebija gluži kūkas, bet man ļoti gribējās dzirdēt Ilvaru Kascinkeviču. Ļoti lepojas ar to, ka viņš ir atvēris tādas durvis, kas varbūt daudziem latviešiem nav izdevies. Viņš ir aizgājis tālu pasaulē, bet pats galvenais, ka viņš atverot šīs durvis, nav aizmirsis arī atpakaļ ceļu. Klausoties viņa jaukajos vārdos, ko viņa zālē teica, es arī aizdomājos par tām durvīm, kuras mēs katru dienu veram. Un par to, kad vajadzēja vērt daudz uzcītīgāk un daudz vairāk. Un paldies viņam par viņa idejām, par viņa līdzjūtību, līdzcietību un viņa aktīvo darbošanos. Lai kur viskaut kur pasaulē ir būts tā sajūta, kad pagriezies bērskrogā pa labi uz Madonu un tad vecpiebalga viss, ka tuvojies lauterei, tas nav aizvietojums. Jā, tā tiešām ir īpaša sajūta. Un šeit savi cilvēki, tu jūties tā kā ģimenē. Tas ir tas, kas man palīdzēja laikam pazaudēt visu satraukumu, kas man bija pirms ciešanas priekšā un izbaudīt tiešām pasākumu vakar. Viens no tikšanās mērķiem – iepazīstināt arī savas puses ļaudis ar grāmatu, kuras ienākumus no pārdošanas Ilvars līdz pat pēdējiem centam novirza Rūdolfa ārstēšanai. Rūdolfs ir stāsts, ka mums ir izdevies nepilnu pusgada laikā ļoti nopietni palīdzēt. Rūdolfs ir autoavārijā savainots jaunietis, kurš tika notriekts uz gājēju pārejas, un šobrīd viņam ir svarīga rehabilitācija, kamēr viņš vēl ir 14 gadīgs, jauns augošs un tā tālāk. Un ar šī projekta durvis palīdzību mēs viņu aizvedām uz Slovākiju uz 3 nedēļām. Tur viņš bija nopietnā rehabilitācijā. Tagad plānojam nākamo braucienu un ir viņam sagādāta zviedru siena, kur viņš var ikdienā vingrot un katru dienu, teiksim, muskuļus kustināt un attīstīt. Ticot, ka Rūdolfam izdosies atveseļoties un īstenot savu sapni par futbolu, Ilvars neslēp prieku arī par sava sena sapņa piepildījumu, nu pat piedzīvot iespēju pārstāvēt Latviju pasaules kausa fināla turnīrā minifutbolā. Uzvilkt Latvijas izlases kreklu, dziedāt himnu ar visiem kopā pārstāvēt valsti. Jā, nu tas bija mans sapnis kopš bērnības, es neticēju godīgi sakot, ka piepildīsies, bet rekā dzīvēs iegriezās, ja ļoti grib un tiecās, tad atrod arī īstās durvis, pa kurām atvērt un tik līdz tiem sapņiem. Jāpiebilst, ka dzeju pārdomu krājums durvis nopērkams Jāņa Rozes grāmatnīcās, kur konkrētā izdevuma pārdošanas ienākumiem netiek ieturēta komisijas maksa, līdz ar to ienākumi pilnā apmērā tiks izlietoti Rūdolfa rehabilitācijai. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.